Plānots, ka Rīgas domē šonadēļ turpināsies intensīvas sarunas par turpmāko darbu. Šodien paredzēta tikšanās, kurā piedalīsies visi četri līdšanējās koalīcijas partneri par progresīvie, jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, Latvijas reģiona apvienība un arī KOTS Rīgē. Cik konstruktīvā gaisotnē aizritēs šīs nedēļas sarunas un vai partiju pārstāvjiem izdosies vienoties par kompromisiem, lai turpinātu darbu līdšanējā koalīcijas sastāvā, to radīs tuvākās dienas, bet šorīt uz interviju mums pievienojas Rīgas vicemērs Edvards Ratnieks no politiskā spēka Nacionālā apvienība, Latvijas reģiona apvienība. Labrīt. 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 Ja nu kāds ir jūsu redzējums par noteikošajām un arī plānotajām vēl šonadēļ turpmākajām sarunām, cik konstruktīvas tās ir un tā īsumā raksturojot, kur tad tās īsti ved šobrīd? Nu, šobrīd mēs ļoti vēlētos, lai tās iet tā raitāk uz priekšu, jo gan rīdzinieki, gan visu Latvijas sabiedrību tomēr gaida, ka galvaspilsēta spēs strādāt un spēs izdarīt darbus, par ko tā ir vienojusies un vēl vienosies. Tas mūsu mērķis šonedēļ būtu vienoties par darāmajiem darbiem, bet mēs redzam, ka šīs te sarunas tātad progresīvie ir ievirzījuši tieši tajā gultnē, kas saucas amati, jeb šīs te atbildības sfēras. Un mēs ļoti ceram tomēr atgriezties ne tikai pie amatu jautājumu, bet arī pie darbiem, kas mums būtu jādara. Nu, kāreiz runājot par amatiem, par atbildības sfērām, progresīvie ir tie, kuri publiski daudz saka, pietiek dalīt pašvaldību lēņos un karalistēs. Uzņemamies visi kopīgu atbildību. Jā, nu šī te kopīga atbildība līdz šim ir izpaudusies ļoti vienpersoniskā mēra darbībā, un tā nu nebūtu nav kopīga atbildība. Tā ir drīzāk varas saņemšana vienās vai dažās rokās. Vēl par amatiem runājot, progresīvie ir nu, izpauduši tādu vēlmu likvidēt divus vicemēru amatus. Jūs arī esat viens no Rīgas vicemēriem. Sakiet, vai Rīgai ir nepieciešami trīs vicemēru amati? Nu, tātad šo, protams, var tulkot, ka kolēģi vēlas joprojām paturēt varu visu savās rokās, bet situācija ļoti mainījusies. Viņi arī ir pauduši šajā pašā dienā, kad viņi nāca šo, pauda arī līdzīgu, taču ļoti interesantu piedāvājumu, ka viņi varētu izvirzīt gan mēru, gan vicemēru. Tātad viņi gribētu abus šos te amatus. Nu, manuprāt, tas nav nopietni. Jā. Tātad mēs saskatām to, ka šī koalīcija ir strādājusi jau 3 gadus, tātad uzņemtais kurss ir veikts un darbi ir jāturpina. Tad 3 vicemēru amati būtu jāsaglabā? To mēs redzēsim, protams, sarunu gaitā, kā mums tas attīstīsies, ja progresīvie vēlas tātad nomazināt kādu vicemēru, viņiem ir visas iespējas tātad nevirzīt savu vicemēru kandidātu un tad runāt jau par koalīcijas modeli, tātad ar 2 vicemēriem, mēru un ar tām komitejām, kas jau ir. Nu, vakar gan jāteica, ka Kosovičs kungs no progresīvajiem izteicās, ka viņu ieskatā, mērs jāvirza ir tātad jaunai vienotībai, Nacionālajai apvienībai, Latvijas reģiona apvienībai un KOTS Rīgai, jo jums kopā visiem trim spēkiem ir 20 balsis. Virzīsiet? Jā, noteikti. Tātad mūsu šis triju partiju kodols tātad varētu būt tas, un tas arī uzņēmies iniciatīvu, tātad tas arī varētu būt tas, kurš virzītu nākamo Rīgas mēru. Bet šeit ir svarīgs ne tikai apstāklis, ka mums ir vairāk balsu. Šeit ir arī apstāklis, ka progresīvie savu iespēju jau vienreiz ir izmantojuši. Tā tad ir kārta nākamajiem. Un ko jūs šobrīd redzat kā potenciālo Rīgas mēru? Tātad galvenā lieta ir tāda. Tātad tam ir jānāk no šī triju partiju kodola, taču uzvārdi konkrēti nav apspriesti un konkrētos uzvārds visticamāk tad saugs tad, kad vienosimies par tālāko darbību. Vai tas varētu būt atkarīgs no tā, kuram no spēkiem, cik balsas ir, un tam, kuram vairāk, tad tas ir mēra. Ļoti iespējams, ka šāds princips tiks piemērots. Tāds princips ir bijis vienmēr un visur. Arī iepriekšējā mēra izvēlē tas bija ļoti noteicoši. Tātad, ka attīstībai par frakciju toreiz un progresīvo frakciju tātad bija vislielākā, un tai arī bija tiesības izvēlēties mēru. Un šoreiz savukārt tātad viņi šo te iespēju bija zaudējuši. Tātad šoreiz tad visticamāk iesim rindas secībā. Taču konkrēti amati, konkrēti cilvēki, tas viss nedaudz pagaidīt. Jā. Bet vai vienkārši balsu vairākums nodrošina to, ka attiecīgajam spēkam ir labākais no labākajiem kandidātiem? Tātad, jo Rīga noteikti ir pelnījusi ļoti labu mēru.
Rīdzinieki ir ievēlējuši tās partijas, kuras ir izvēlējušies. Un tātad tas jau ir skaidrs, ka rīdzinieki ir devuši savu uzticības kredītu konkrētām personām. Un arī šīs te personas tātad var pildīt attiecīgos pienākumus. Jūs sarunas sākumā minējāt, ka vēlētos, lai šīs sarunas starp partijām būtu raitākas. Par progresīvie piedāvā arī divpusējas sarunas. Ar citu jaunā vienotība un kots Rīgā ir paziņojuši, ka piekrīt divpusējām Nacionālā apvienība, reģiona apvienība, vēl plānojot lemt par šo vai piedalīties šādās divpusējās. Jā, mums frakcijas sēdes ir otrdienās, tad mēs arī šo jautājumu šodien izskatīsim. Šodien jautājums būs skaidrs. Jā, mēs tiksimies tātad četrpusējās sarunās, tātad, un tad mēs arī tad sapratīsim, uz Kāds kuriem tas iet. Jūsu personīgais viedoklis būtu jābūt divpusējām sarunām ar Nacionālu apvienību, reģionu apvienību kopā ar par progresīviem? Manuprāt, sarunāties vienmēr ir labi. Taču šeit ir ļoti būtiski, lai visas iesaistītās puses vienmēr būtu klāt. Un līdz ar to, protams, būtu vērtīgāk runāt visiem kopā. Jā, nu, protams, ka jūs arī pieminējāt, ka šobrīd svarīgākais ir domāt par tiem darbiem, kas ir darāms Rīgas domē. Jūs, un arī iepriekš arī Vilnis Ķirsis, esat pauduši, ka iezīmējušies vairāk nekā 30 svarīgākie darbi. Nosauciet tādus konkrētus un dažus konkrētus piemērus. Tātad šobrīd, kas Nacionālajā apvienībai būtu ļoti būtiski, ieviest valsts valodu skolās. Tas, manuprāt, ir primārais uzdevums visai Rīgas domei. Tātad latviskajā paketē ietilpt arī ielu nosaukumi. Cik maksā ielu nosaukumu maiņa? Tātad rīdziniekiem par to nebūtu jāstrauc ar savu kabatu. To pašvaldība izdarītu uz savu rēķinu. Nu, tas jau mums, ir Rīgas tāda runa mums ir, protams, bet nu, tā ir mūsu kopīgā latviskā vide, kas mums ir jāveic un jāuztur. Un tad, protams, uzvaras parks ir jāpabeidz pirmā kārta šogad. Arī Arkādijas parks ir tātad jābūvē, jārekonstruē, vai ne? Un vēl daudz dažādu lietu. Tātad mums ir 30 vairāk darbi, ko mēs esam paredzējuši apspriest ar progresīvajiem. Bet cik tad tie ielu nosaukuma maiņa tomēr izmaksātu? Nu, konkrēti skaitli es šobrīd nepateikšu, Nezinu. Bet tas bija paceļam budžetam. Mēs esam runājuši dažādās darba grupās. Konkrēti skaitli es šobrīd neteikšu. Jā. Jo interesanti, ka jūs to pieminējāt, teiksim, pirms tā paša kaut vai uzvaras parka sakārtošanas. Tātad jūsu Latviskā spēka, vide Rīgā ir ļoti nozīmīga Nacionālās apvienības reģiona apvienības vēlētājiem. Jā. Vēl viens jautājums ļoti būtisks. Publiski izskanēja, ka ņemot vērā šo disciplināru lietu un viss, kas ar to bija saistīts, ielu remontu pavisam apstājušies. Kā tad tur īsti ir? Rīdzinieki tiks pie sakārtotām ielām plānotajos termiņos? Rīdzinieki tiks pie ielām plānotajos termiņos. Tātad darbi šobrīd notiek. Ļoti vēlamies, lai arī šis te uzvaras parks tātad uz 11. novembri būtu atvērts un pieejams cilvēkiem. Ļoti iespringsim, lai tas tā būtu, jo tas, kā jūs zināt, ir saistīts ar Latvijas brīvību un neatkarību. Un šim te parkam tātad ir jānes šī ideja. Un parkam paliek 100 gadi. Ir kāds arī projekts? Šis ir lielākais projekts, kas šogad ir jāveic. Ir kāds satiksmes organizācijas projekts, kas šobrīd ir apturēts tādēļ, ka ir bijis šie disciplināri lieta? Nu, to jums konkrētāk, protams, Vilnim Ķirsim varēsiet pajautāt astoņos, jo viņš atbild par satiksmes jomu, bet man šādas informācijas nav. Protams, jūs pieminējat arī šo skolu, skolas vidi, un nav noslēpums, ka jūlijas drīz beidzās, un mums ir jāsāk domāt par 1. septembri, jo sāksies jaunais mācību gads. Kas tad šobrīd notiek skolās? Jo skaidrs, ka pedagogu trūks visā Latvijā, arī pašvaldībā, Rīgas pašvaldībā, protams, un kas tiek darīts no pašvaldību puses, kas ir tie konkrētie soļi, lai tiešām jau 1. septembrī, nu varētu teikt, ka tas brīvo vakaņu skaits ir samazinājies, teiksim, salīdzinot ar brīdi iepriekš. Protams, jebkurai pašvaldībai pedagogi ir liels iztrūkums. Tātad man bijušas sarunas arī ar Jelgavas mēru Raviņu kungu. Viņš arī ir apgalvojis, ka Rīga esot tā, kas pievilinot un piesaistot pedagogus sev. Nu, tātad, ja pedagogi izvēlas Rīgu, tas mums, protams, ir patīkami to dzirdēt, bet šeit ir jārunā par visu valstu kopumā. Tātad, ja ir iztrūkums, ir jādomā, kā to darīt. Mūsu izglītības departaments pie tā ļoti nopietni pieiet, palīdz skolu direktoriem, veido seminārus, tie, kas runā, lai to visu veicinātu un padarītu pieejamāku. Mums ir arī dažādas atbalsta programmas.
programmas, gan stipendijas, gan vēl dažādas veidi. Un arī tur mēs paredzēsim jaunajā tātad darbu listē. Iekšā mēs paredzēsim dažādas atbalsta pasākumus pedagogiem. Bet ko konkretizēsim, tieši tā, mēs konkretizēsim tad, kad mēs būsim vienojušies visi četratā. Protams, šobrīd esam pašā vasaras vidūcī, bet nu, ziema jau arī vairs nav tālu, kā saka tās Ragavas jākaļa laikus. Skaidrs, ka šobrīd darbs pie nākamā gada budžeta nu, varbūt ir tādā ideju līmenī. Iespējams, ka jūs kaut ko pārunājat vai tīri konceptuāli. Šobrīd pārunājat par to, vai un kāds atbalsts būs iedzīvotājiem ziemā, ja gadījumā apkuras tarifa atkal kāps debesīs? Tā, tad par atbalstu iedzīvotājiem ziemā. Jau iepriekš Rīgas doma ir palīdzējis attiecīgi tātad centrā, kā mēs zinām, uzsāka centralizēto ietvju tīrīšanu, bet par apkurs tātad ietves tiks tīrīts pamazām palielinot šīs iespējas tik līdz Rīgas domas budžets to atļaus. Bet savukārt par apkurs sezonu tātad tas būs roku rokā ar valdību. Protams, ka ir kādas indikācijas, ka būs atbalsts no valdības? Jā, šādas indikācijas ir, jo jau pagājušajā gadā tādas bija. Cik liels apjoms varētu būt? Tur varbūt arī kāda skaidrība jau? Nepateikšu šobrīd. Tātad šī gada budžets, kā mēs zinām, tika pieņemts ļoti vēlu. Līdz ar to arī Rīgai savi projekti ļoti aizkavējās un arī visām pašvaldībām Latvijā ļoti aizkavējās. Mēs ļoti ceram uz ātru budžeta pieņemšanu, lai mēs varam tālāk rēķināt. Rīgas budžets neizskatās spīdoši, bet ļoti centīsimies, lai visas noteiktās gan pedagogu, gan bērndārza pedagogu atalgojumi tiktu nodrošināti. Neizskatās spīdoši, par cik lielu deficītu ir runa? Deficīts šobrīd nav. Mums ir neliels pārpalikums nākamajam gadam, ko mēs joprojām pēc prognozēm redzam ļoti, bet ļoti, ļoti, ļoti minimāls. Tā kā līdz ar to Rīgai būs ļoti aktīvi jādomā, kādas programmas mēs turpinām, kādas programmas varbūt vēl palaižam jaunas, bet kādas varbūt arī samazinām. Vai šobrīd tiek arī jau aptuveni, nu, teiksim, konceptuāli iezīmēts, kas tad varētu tikt samazināts? Nē, šobrīd tā nav. Šobrīd mēs esam nonākuši pie prognozēm, sapratuši situācijas nopietnību. Tātad Rīgai būs nepieciešams atbalsts arī no valsts, tādēļ, ka mums ir jāsamazina šis te maksājums pašvaldību izlīdzināšanas fondā. Rīdzinieki atšķirībā no citām pašvaldībām, protams, ir arī pašvaldības, kas vairāk, bet tātad 126 miljoni šajā gadā ir aizgājuši pašvaldību izlīdzināšanas fondā, vai ne? Un tā ir milzīga summa, tātad vēl par šādu pašu līdzīgu summu mums jāuztur Rīgas satiksmi, kas citām pašvaldībām arī nav jādara. Ja Rīga nevar atļauties būvēt ārā spā vai kādus ārā baseinus, tad cits pašvaldības, kas saņem šo finansējumu, var to izdarīt. Ja? Tātad rīdzinieki patiesībā uztur ļoti lielā mērā cits pašvaldības. Un tā ir ļoti milzīga problēma pašai Rīgai, ka šī te nauda neaiziet attīstībā. Nu ko, paldies par sarunu šorīt. Mēs sakosim līdz tam, kā norit šobrīd četru partiju, četru politisko spēku apvienību sarunas tālākās. Un arī, protams, sakosim līdz tam, vai tad, kā izskanējas 23. augustā, notiks balsojums Rīgas domē par jauno Rīgas mēru? Notiks? Skatīsimies, redzēsim, bet paldies jums. Sakosim līdz jā, paldies. Edvards Ratnieks, Rīgas vicemērs no politiskā spēka Nacionāla apvienība Latvijas reģiona apvienība.